Ah, tur ir zivs vēl. Viss. Tā ir matēnā metāla. Džeks domāja glābties krūmā. Normāls krūms. Nu, palēdz polīt vaļā. Jā. Nu kā, ķipa, lai praotka vēl sanāk? Nu? Ir galā. Ir, jā. O, kāds asarīt. Es jau tā domāju, ka tā varētu, manā lūpā. Ka tā varētu arī notikt. Pārāk daudzas tam. Savi pieciņas varētu būt. Gobler ašuks. Tradicionālais. Gobler ašuks. Tāds kā man līdzīgs, pēc tā, jā. 90-nieks, jā. Ā, šitas jā, šitas ir Orbit 90. Pagaidām viss rezultatīvākais vablers pēc metiena skaita attiecības un noķer to zivi skaitu. Tā arī skaita? Nē. Pagājuši reizes pirmajos trīs metienos noķēra viņu divas zivis. Saproti? Tā tad ir... Vobler ašuki. O, draugi. Ko tad ar iepišu, vai? Tavējo. Manējo ņem. Ai, tas jau ir bračka jaunākais manējiem. Jo, bet labs? Svoiči. Šodien, man liekas, es izvilšos no laivas laukā. Tu vairākas reizes jau tālu pabīši. Tad es mēģināšu filmēt to brīdi. Krikt? Krikt vai dalēju vienmēr? Nē. Ja? Šitas ir jūrnieks? Garš slaids. Nē, šis ne jūrnieks. Balti, kas domā? Jūrnieki ir balti un piepūtušies. Ņem tādu tā kā tičoku. O, dubultais. O. Bračkas klausies. Jā. Man nav jau monstrs. Maziņais. Bet izmērs labs īstenībā. Jā. Au. Šitas tāds smuks, tāds pusvietējais. Jestrais. Nu jo bišķiņ patīkamāk vilkt. Tāda ir. Uhu! Šitā dasar šajā dzīvē. Šitajā upēši tā dasar dzīvā. Akal uz Reini. Man tas Reinis sāka patikt. Vai jau toču neanofičā. Bet nā jau arī sūdīgs. Bet nu bārdā kaut kā. Tu jau esi eksperts uz tām bārdām. Zacirt meistars, jā.
Bet normāls kukulīs, ko tu stāsti man parādi. Tuvāk viņu. Apkaršo. Bildē mani. Nobagam tur kaklā. Aptumi. No ko viņš? No ko, ja? Vai jums čips ir? O. Sieru. Šitos bumbuļus vai čipšus? Nē, čipšus. Nē, čipšus. Paldies. Nu viss, tagad nav cerība vairs. Cerība ir mūsu. Redzi? Nešķiļās. Ašuks. Šitas jau ir labais ašuks, klausies, mēs esam... Tu kā pēc grāmatas, ne? Bet viss ir zaņģiks. Viss ir... Viss notiek. Bildē tur arī viņi ir dzīvē. Nav mācēšana. Kā nav mācēšana? Apā! Tas tikai teātris. O? Iznēsi? Es domāju, ka maziņi zandarti. Jo paņēma tičaku. Nu? Ava! Visā zīves ņemt ārā. Šermuļa cerkāliem ir. Un jāpaņem divas vilējas sanāk. Ava! Ko? Atlaid tādu pilē. Pirzienā. Sanāca man pāri, un man paņēma mēra zandarts. Nu? Zaņģis tā kā? Jā. Šitas labi paņēma, viņš tā... Maudu. Dropšotu vajag. Šis arī maziņais, bet lielāk viši. Nav. Nav. Šitas paņēma tieši tāpatās kā tas, kas man tur... Tas, kas man arī tur pičīt droši. Kas man nokoda. Nu, šito Reinas brīnumu. Nu. Ūdeni izskatījās lielāk. Jā, tā viņi dara.